Re, viss ēters ir te! Nu, un no mūzikas pie teātra, pie Krievijas federācijas prestižās teātra balvas Zelta maska nominācijām, ir tikuši vairāki Latvijas skatuves mākslas profesionāļi. Režisora Alvija Hermaņa izrāde Gorbačovs balvē ir izvirzīta 5 kategorijās, arī kā gada labākā izrāde. Pats Hermanis nominēts kā labākais režisors, pie nominācijām tikuši arī abi galveno lomu aktieri Jevgēņijs Mironovs un Čulpana Hamatova, kā arī kostīmu mākslinieca Viktorija Sevriukova. Labākās operas režijas un mākslinieka kategorijās ir nominēts Vladislavs Nastavšovs par Žorža Bizē operas Pērļu zvejnieku iestudējumu Maskavas Lielajā teātrī. Atzinību guvuši arī šī Bizē superhita aktieru darbi, diriģenta sniegums, kā arī pati opera, tā 11 darbu konkurencē pretendē uz labākā operas iestudējuma lauriem. Scenogrāfa Monika Pūrmale ir nominēta kategorijā labākais scenogrāfa darbs muzikālajā teātrī. Viņa pielikusi savu roku Mocarta operas Don Žuans iestudējumam Permas operas un baleta teātrī. Savukārt Rudolfs Baltiņš šīs pašas izrādes kontekstā ir nominēts kategorijā labākais gaismu mākslinieka darbs muzikālajā teātrī.